2. jūnijā Daugavpils pilsētas domē parakstīts sadarbības līgums ar Latvijas Radio par muzikālās bankas finālšovu rīkošanu Daugavpilī arī turpmākos 3 gadus. Vismaz līdz 2025. gadam mūsu pilsētā norisināsies gada vērtīgāko pop un roka dziesmu aptaujas apbalvošanas ceremonija ar iemīļotāko Latvijas mūziku dalību. Pilsētas domas vadība uzsver, ka muzikālās bankas uzņemšana ir gan liels iegūmus Daugavpils kultūras dzīvē, gan lielisks stimuls vairāk uzņēmē darbības nozaru attīstībai un atbalstam. Turpmākos 3 gadus Daugavpils būs Latvijas kultūras galvaspilsēta, un man ir liels gandarījums tam, ka pateicoties kopīgai sadarbībai ar Latvijas Radio, mums izdevās panākt, ka pasākums notiks mūsu pilsētā. Mākslinieki uzstāsies mūsu pilsētā, gan priekš mūsu iedzīvotājiem, gan priekš ciemiņiem, visam reģionam pēc būtības dodot vienreizēju impulsu. Jāsaka vēlreiz paldies par iepriekšējo sadarbību 3 gadu laikā, kad mēs esam pierādījuši sevi par ļoti labiem pretīm nākošiem un veiksmīgiem partneriem, kas ir arī novērtējams gan mūsu infrastruktūrai, gan arī mūsu cilvēkiem, mūsu komandai, kuri spēja nodrošināt šāda veida pasākumu norisi mūsu pilsētā. Sadarbībā ar Latvijas Radio mums ir visas iespējas nest mūsu pilsētas vārdu gan Latvijā, gan arī ārpus tās. Pilsēta apmeklēs ļoti daudz ciemiņu, gan arī viesmākslinieku. Tas ir būtisks ieguldījums arī pilsētas turisma nozarē, lai stiprinātu mūsu iekšējos resursus un arī mūsu uzņēmēja darbības vidi ar tik grandioziem pasākumiem. Arī Latvijas Radio vadība pauda gandarījumu par iespēju turpināt sadarbību, jo Daugavpils ir apliecinājusi sevi kā uzticamu partneri, kas spēja nodrošināt pasākuma norisi augstākajā līmenī. Man ir liels prieks, ka mēs varam atgriezties Daugavpilī, jo, kā zināms, tātad muzikālā banka ir meklējusi mājvietu. Mēs apzinājām vairākas valsts pilsētas. Un man prieks, ka Daugavpils ir atsaucās un mēs varam šeit atgriezties, jo sadarbība tiešām ir bijusi ļoti veiksmīga, pozitīva, tās emocijas, ko mēs šeit esam guvuši, arī mūziķi ir pozitīvi atsaukušies, tāpēc es domāju, ka mums priekšā ir ļoti interesanti un krāšņi 3 nākamie gadi. Mēs zinām, tad arī pēdējā noslēguma gadā, tad Daugavpils svinēs savu 750 gadu jubileju, un man ir prieks, ka arī šajā gadā muzikālā banka notiks tieši Daugavpilī. Tā kā būs dubult liela svētki Daugavpilī. Muzikālā banka 2022 finālšovs Daugavpilī atgriezīsies 2023. Gada sākumā, bet tikmēr Latvijas popo un roka mūzikas izpildītāji aktīvi turpinās sacensties par dalību tajā. Rīkotāji uzsver, ka šajā sezonā mūzika ir ļoti produktīva un jau šobrīd aptaujā ir vairākas spēcīgas dziesmas. Tiek prognozēts, ka finālā sagaidāma sīva konkurence starp jau zināmajiem mūzikiem un jauniem māksliniekiem. Sīžeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.